tej apnem jakša. Tež basens. Tā, 3. septembrs. 3. septembrs. Kā tur ir? 2020. gads. Es tev to sīpu tur iebetināt. Tas ir, bet tas ir piedēvot. Tas ir hidrobetona piedēvot. Tas iebetināt. Tur tas ir viss. Cormiņš ir, jā. Varētu skrišķi tādi. Es ko domāju darīt. Tā kā mums paklēt ir. Es taču paklēt. Gribēju paņemt āpiņu galtiņu. Šitas ir kas saucās knauf K6 ātri žūstošā, bet viņam ir jau vajag pa 6 mēnešiem tāpēc paklētās. Viņi nopirka tad, kad krīze sākās. Viņi tiek tā kaut kas asprojas nopirka, jā. Viņš ir, nu, un tas vakar likts, jā, viņš ir tāds, redziet, te tā, nu, tāds, nu, cietība, redziet, tāda cietība, jā, nu, tāda, nu, bet viņš, nu, teikt, nu, vēl sacieties, viņš būs citāks, tā, un, man ir, jā, un man te ir beks, es te līdzināju, un te beks ir, tā jau nedēļa. Un tas vakar, viņš, nu, viņš man īpaši, viņš īpaši man necietē, bet es gribēju viņu pieši grīdām vispār gribēju kā laist, nu, grīdas līdz, nu, viņš smalks, īsti, viņš arī ātri kā cietē, bet man viņš kaut kad nevar necietē ātri. Kaut kas jau nav. Bēks man ir jauns. Viņa arī kā 3 mēneši, man tur termiņš arī man kās 3 mēneši. Arī pusgada termiņš, tas ir pārdodas jau ar termiņu, izgājušiem termiņiem jau pārdodas. Nu, tātad jau noticējuši, nav jaunas paktās, tā. Baigi jāsaka līdzā. Viņš ir tāds trauslis patīs. Es kad nezinu, izvēlētas, ko darīt. Šitoš paktulēt, kas ir jau 7 mēnešu vecs paktul stāvējis. Vai šitā, kas ir 2 mēneši jau, nu, visnībā, nu, tur, ziet, nu, pēc viņš tāds brūns ar tāds paliks arī, šit būs tāds balts, bet viņš tāds raupjāks, viņš ir raupjāks, tas kaut arī, nu, šis bišķis mākāks iztās, nu, tā, liekās cietāks, es nezinu, šis ir paredzēts, tādā cietāks, tieši armēšanieši paredzēts, šis ir paredzēts siltām grīdām, siltām grīdām, uz izplešanos, uz tādu termiskā izplešanais. Baigi. Tur likt uz, tas ir putoplastur līmē. Viņam labi lipspēja ir. Tā ir bekam. Viņam labi lipspēja ir. Blīni, nevar izstukot. Tā, un uzdiešu augšā. Pārdušu to špaktēlu. Pārdušu paklīt tā, ka tā kaltiņši ir. To ielika arī to sifoniņšu, ko ir mutec. Tā pārpūta, tā kā pārpūta sagatavot. Tad es lielāk tepi pakāpēc lielāk. Tā, te ir tas knaukā seši. Nu, termiņš jau ir vairāk, kur termiņš jau ir. Viņu vairāk jau, nu tagad jau, tas ir 22. janvārī taisīts, var teikt. Tagad ir septembrs, 8 mēneši viņam ir, 8 mēneši, vai jogi, šitam termiņš ir jauns, nopietu pirms, nu, nezinu, nedēļa pakaļ, viņam jau termiņš ir 8.07. Tas jau, pienāja 2 mēneši pagājuši, tas ir tikai jauns, vajag nebija jauns, padodas, arī 2 mēneši pagājuši, tā kā, viņš tas uniklāks un tāl, nopirku, tam jau arī termiņš ir, un ko tam termiņš, produkts 2, 4, 0, 2, nē, blin, 5 gads, tiešām,
Pagājušā gada jau gadu, gadu būs jau 10 mēneši, jau būs. Viņš ir nekāda vaina tam Uniflotam. Uniflotam nekāda vaina. Uniflots. Arī, arī jūtīgi. Man vēl, ka viņi tam daudz nav. Tur bišķi tik ir. Nu, nu, kas vēl viens maisis vēl viens vesels ir. Tā poka mēs tad viena išpakliest, okei. Okay. Tā, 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 fiški, kaž, doma. Un šito es to pieliku klāt. Ā, hidroizolācija. Šitā pudelīte ir. Hidroizolācija. Ai, neredz, kur numes? Tā, nē, te, te, kaut kur to, kaut kur te liku, liku. Neredz. Pudelīte pazūd. Nu, vienkārši varētu tāds. Ir jāšpaktelē. Un tagad no galvas saps, ko darīt? Tā. Vot es vēl gadu vēl pusstundas sēdēšu. Un gaidu, ka es esmu 5 minūtes 56. Un to un lieku klāt šķidrumu. Ar to ierautiekuši. Lieku šito šķidrumu neklāt. Bišķi labāk ir šito. Tur rakstīts. Visādām, jā, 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 betonika ir, ir astvorov, jā, nu tas viss, vispār visādiem tur, ar visādiem, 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 daudziem, jā. Es vienkārši samaisēju 1:10, ūdeni uzreiz, jā, un liek klāt uzreiz. Es sakam, tur liek klāt, pa gramiem, vai bija grūti, kā es vienādu, viens spaiķi, un sagatavot ir, dzied, kas tu kaut kas pild, ne, tas tā putas tās tikai. Un tā, un tā. Šito lietu jau klāt. Un es nevar, nevar iekšā. Varbūt jātais no tā beku un to šito pēc tam pēdējo kārtu, vienkārši laist šito, nu, pēdējo smāku kārtu, laist šito laist. Tā jau būtu tās tā laist. Nu, plānt, plānt kārtiņu. Jo viņš ir slīpējams labāk. Tas ir, nu, tā, tāda, tāda graudiņa iekšā viņam ir. Tā, viņš lupjāks ir. Šis bišķi smākāks ir. Tas labāk kalst bizākā kārtā, bizākā. Šis atkal bizākā kārtā, nu, nezinu, nu, baigi, baigi jākalmi, ne. Nevar, nevar izdomāt. Nekāda universāla, nekas tāds universāls nav, neko lieta nevar. Laikam būs ap beku jātais. Nu, pats labākais variants. Beks, beks maksā makās. Tas beks maksā 5 kapēkām, tas maiss. 5, nu kaut vai 5, šis maksā 7 eiro maksā. Tas 5 kapēkām, šis 7 kapēkām. Pa 2 eiro dārgāk tas maisis maksā. Bet es paredzētu, šis paredzētu tikai grīdām, vairāk siltām grīdām paredzētu, tas siltām grīdām. Viņš vairāk ir uz grīdu tā, uz tādu laktu, uz tādu laktu, kas uz grīdu, nu tā, tā. Šitais vakar ļoti šķidru uztaisīja, redzētu, šķidru uztaisīja, viņš jau, nu, viņš, nu, viņš ir mīksts cils rot. Nē, es taisīšu beku. Es beku taisīšu. Ai, nav fikt. Jo es domāju, ka viņš man te, es ieliku te tādu šķidru sataisīju tādu to. Vakar, vakar, tas ir 5 vakar, tagad ir pūk 12, jā. Pēc 5 stundām, tas ir 20 stundas, jā. Mieku, mali, mali cieta. Nē, nu, man tādu mieku mīksts, jā. Viņš, nu, redz tādu, viņa redz tādu. Vai es ne, ne, video neprāt. Tie tādu, redziet tādu, redziet, nu, nu tā. Tāda viņa, nu, nu, nezinu. Un tas ir, un šitas, šitas, tas, tas, tas beks, to arī dzēt, nu, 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 viņš tāds, nu, redz, nu, vismaz gabaliem, nu, tādiem. Bet arī nekāds tur tāds, nu, nu, citāks ir, citāks ir, sauss jau ir. Tas, tas, es to pilīmēju, pilīmēju, pilīmēju. Papirs atnāc vaļā. Ok, nu tāds viņš ir, nu. Nu, nezinu. Vispār viņi vienādi. Gandrīz. Gandrīz vienādi. Nu jā, es tā. Es kad 10 minūtes, es tagad prātoju, es skatos un 10 minūtes. Es laikam, es laikam to sakretu taisiešu. Jo viņš sakalst, ka viņš sakalst, viņš laikam lēnāk kalst, es ilgāk varēšu spaktulēt. Tam tomēr ir, viņš ārcietējoši, viņa gadījumā cietējas, viņš
Es tur nepaspēju to maisu, jo viņš ir satājis viņam. Viņš pēc divi, ikā pēc četās, nu, ikā varēja staigāt. Bet viņš jau necietē. Tātad jau ir defektējums. Pēc ar to. Jo man ir kā, šitas man ir vēl kā četri maisi. Četri maisi. Šitas man ir makās kā kādu seši maisi. Un tā. Redzēs. Nu, redzēs, kā tu būs. Baigi jādomā. Labi, tas bija viss. Tā. Vakars, tā. Mums pat lai. Ā, jāizrauk. Ventilators. Super, galva sāk sāpēt. Tā, nu, ventilator. Tas ir viss. Lai te žūst. Mums pat lai viss sienas. Tur viss te viss ir. Pilēja tev, te betonu bišķi pilēja. Ar hidroizolāciju, ja te būs kastīti, kaut kāds ūdens notiek, lai tur parāk nesūcās ūdens iekšā. Jā, un tā, viss ir. Viss tas beks, ja kad ir. Nu, divi maisi, tur bija pusīt, divi pusi maisi, tikt izgāt. Un tā, ārā lietas līst. Zināt, līst lietas, nelīst. Nu. Aina jau skaisti. Karoks plīvo, pagaizies jau. Oh, karoks plīvo. Skaisti aina. Bet nakti ļoti skaisti. Forši skaisti izgaismots. Tagad arī skaisti. Stumšu foniņš tur tāds. Un stalažas tā. Tepi stāstam, kad ir. Tu noņēmi mūsu. Tu restaurāt, to ne, pils jaunas. Skurstens ir augstāks, smurēts ir pa 2,5 metru. Aizies ir te. Skaisti. Nu, cik skaisti. Lūdziņi skaisti. Tie, ka picītas ir tik zaļas, tik vieni oriģināli, pārējie. Mēs ir mainīti. Tie ir skaisti. Vara. Tās kaut kāds ir tās. Viss, kas tu to ir. Es domāju, es vairāk kvalitāties. Tas viss tuvākais. Stodziņš. Tāds piecīt. Skaisti. Tā, piekdienas vakars. Kaut kāds septembris. Tā, jau. Septembris, piektais, es pat īsti nezinu tagad, kāds ir septembris, ka man ir ekrāns, NRA. Redzēs, es nu tā visu nolaidu, viss otru reizi, tad to, atceru, to maliņu tur tādu pīlētu pilnu, nu šķidžāk, visu līdz lejai, visu smuku staisi uzvilku priekšu, pilīt plēju klāt, lai tas Eģips nepilīt klāt, es piespiegu klāt, lai visādi grūži nebirst iekšā vienkārši, kamēr es tur slīpē, lai tur nekas nesabirst. Gerā. Tā jāvā. Tā vēl vēkšā. Un te ir tā vienu vadu uztaisīt. Zēt, pilīt jau. Pēc tam pilīt līmiņu rādi. Tā pilīt līmiņu rādi. Tad tur vienu tā. Līdz kodāns bija. Tur buktāt ir. Līmiņrādi ir, super, viss, un tā viss tas ir, visumā tā, nu līdzina, visumā, tā, nu, vēl špaktulēs viss tam līdzīt, bet nu tas tā vadu, tā ir, lai līmeni dabūt, pēc tam tas ir līmeni tēgalās, tur ir viņš pēc tam vidū, vienā galā, otrā galā un tad vidū. Es tā. Nu, tieši pārbaudīs, vai tas uztaisot vienā galā, otrā galā vīdzi sanāk. Nu, būt tas ir būs jau piezāk kārt jāatlaiš. Varbūt pēc tēgalā viņš piezāk redzēs. Tur jāsies tā, lai nu, normāli viss nāk, iznāk. Pēc tam, protams, šitas maliņas te. Tad tā. Viss noņem nost, pilīt klāt,
pilīmējās, lai nav tur biezni būs te tā izliekās. Izlieku noņem nost. Te būs biezni kārt. Un tā. Un tā tas vadūs saliks. Tas būs divas apatīlis. Te divas ielas ir kaut tās. Te trīs, bet šis varbūt redzēs. Lai vienkārši ārtāk strādā, tā ārtāk. Un tā. Tas būtu tas izgribēja kā plēju likt virsū. Bet tas, kas var kulīt to... Es te pieši nolīdzināju. Ir savu tur puktītis kaut kāds sapatās. Visāds te... Te viss tā... Viss šķiet ir stāt. Es to kārtu... Pirmā kārtas liku tādu biezāku. Biezāk lika. Un šitā, kas te otrā kārta. Tā, asums nav. Asums nav. O, to pirmā kārtu lika tādu bišķi biezāk, lai to sietu piespiež. Lai nekrīt nost tas sietu. Otrš to kārtu tādu šķidrāk, lai viņš... Nu, tādu normālu, mikstāk. Tādu mikstāk, jā. Tur apakšā aiztaisīt ciet, lai visu aiztaisīt ciet. Visu tur, arī tur līzēm arī līzēts. Un tur bija caurmiņu lejā, visādi caurmiņu. Lai tie arī ietek iekšā. Un tā. Tu vēl kaut kādī izveidos, tur būs tās plasmas, viņš jātais, redzēsi, kā tur, es pat vēl neesmu izdomājis, kā tur taisīt. Un tā, visies pasīsimies, kāds ārā laikas ir, visies kā piemēra. Ā, šitas man ir, es gribēju rulēt, pīlēt klāt, nufilmēt, lai pēc tam zināt, kur tā, tas ir te. Tā pīlēts ir rulēt klāt, mums rulēt ir, nav te nekur rulēt. Tā, un tā ir tev solīdz pīt to lānas sistemu, pūtas pīlikce lietošanai, tā, neredz rūl, aizkurš tāds, man tas īpaši neko redzēt nevar, labi, citreiz nofilmēšu, pīlikšu te, tikai es pateikšu, uz acīm citur ir, tā, līdz cienai, un cienai ir 11 cm, 11,5 un līdz malai 15,5. Nu, lai vispār atcerās, jo vispār stēsīšu to plauktu pakāpienu līdz stienai. Un tur ir, cik tur ir, es teipusi. Tā, šitā. Un te ir kaut kādi 31 cm. 31 cm platumā. Taisīs, es varbūt jātais kaut kāds standarts 30 cm jātais. Turēs flīzi atrast. Mēs pa ir 32 flīzi, īstenībā. 32 var 32 mm. Te pielikt pakāpienu. Redzēs. Nu, flīzi nav zināms, kāds būs. Pilnīgi nekas nav zināms. Te būs liels pakāpiens. Te būs lūciņi te tā no malas. Un te vēl viens pakāpiens būs. Te vēl viens pakāpiens būs. Jāuztais. Un tā. Tā fiška. Ok, es domāju, ka ībēja plēju likt ir sopēt iztiks. Tā, šis arī jānamazgā. Jāizvāk kārā. Vienu tīru. Uj, pie malas pīlē. Viņš gaša. Nu, viss man krīt. Vienu roku visu jāņem. Tas tā sūdīgi. Tā, tas būs jānamazgā. Jāpstāt kāds laiks arā. Šodien piekdien. Piepāji. Pasīsimies kā vējuši pūši. Un jābrauc citiem mājās, jāpastās kāds laiks. Nu, laiks ir lielisks vienkārši. Tā, lietas. Jā, pišķi ūdensies. Vējuši super. Dzirdēt jūru. Viņi to, viņojas jūru. Tieši no jūras nāk vējuši. Kroks, kai es plīvo. Jā, kroks, kai es plīvo. Tas ir skaisti. Tas ir skaisti.